Pasaulē tāds kā tu esi tik viens. Tiecies uz mēnesi, bet ja tur nenokļūsi, atapsies starp zvaigznēm. Visa pasaule ir iedvesmas pilna, ieraugi savējo. Ar Viasat zelta paku par 22,05 € mēnesī. Piedzīvo adrenalīna spēku Viasat sporta pasaulē. Aktuālākās sporta tiešraides izcilā kvalitātē. Zinošākie Latvijas komentētāji, ar kuriem tu kļūsi par sporta ekspertu draugu vidū. Viasat, mēs ticam iedvesmai.